Re, viss ēters ir te! Pieaugot saslimstībai ar COVID-19 un plašāk izplatoties jaunajam vīrusa omikrona paveidam, Latvijas valdība nolēmusi pagarināt ārkārtējo situāciju līdz februāra beigām. Jauni ierobežojumi pagaidām netiek plānoti, bet nav arī izslēgti. Valdība arī lēma ierobežot COVID-vakcinācijas certifikātu derīguma termiņu un plašāk par to visu Ilja Kozins. Šodienas valdības sēdē ministrus sagaidīja neiepriecinošas epidemioloģiskās prognozes. Vīrusa omikrona paveids ir sācis savu uzvaras gājienu. Ārkārtējo situāciju nolēma pagarināt līdz februāra beigām. Papildus tika diskutēts arī par atteikšanos no audumu masku valkāšanas, taču konkrēti lēmumi netika pieņemti. Nākotnē plānots iedzīvotājiem noteikt pienākumu vietās, kur pulcējas daudz cilvēku, valkāt medicīniskās maskas vai respirators. Taču pirms šādu pienākumu ieviešanas aprūpējas, lai maskas būtu pieejamas. Es domāju, ka mūsu līdzinējā pieredze ar šādiem lielu iepirkumu rīkošanu un šādu aizsardzības līdzekļu plašu pieejamību vedina domāt, ka mums ir pirms saistošu lēmumu pieņemšanas ir jānodrošina šo resursu reāla pieejamība Latvijā un jānodrošina mehānisms, kurš nodrošina ievainojamo grupu apgādi ar šiem līdzekļiem. Valdības sēdē izvērsās arī diskusija par to, vai iepriekšējā lēmumi par maskām un iedzīvotāju revakcināciju nebija novēloti. Finanšu ministrs Jānis Reiers kritizēja to, ka iedzīvotājiem salīdzinoši vēlu parādījās iespējas saņemt trešo poti. Publiski izskanēja jautājums pēdējā augusta sēdē par revakcināciju, un mēs sākām tikai oktobra, ne, novembrī, no 11. vai 15. novembra pieņēmām lēmumu, kur vēl veselības ministrija vēl vienu nedēļu novilka atverot visiem šo revakcinācijas iespēju. Līdz ar to valdības stratēģija omikrona savaldīšanai balstās uz revakcināciju, medicīnisko masku vai respiratoru valkāšanu un regulāriem testiem. Papildu ekonomikas vai cilvēku kustības ierobežojumi pagaidām nav vajadzīgi, uzskata premjers Krišjāns Kariņš. Ja mēs skatāmies uz citām valstīm, līdz šim omikron ierobežošanai nav ieviestas šīs te mājasēdes, neskatoties uz augstu saslimstību. Mūsu valstī, un tas, ko es gribu atgādināt, lai mums nebūtu jāskatās šajā virzienā, es aicinu katru iedzīvotāju uzņemties arī individuālu atbildību. Pavļuts gan norādīja, ka kritiska slimnīcu noslodze varētu likt atgriezties pie jau zināmiem ierobežojumiem, pakalpojumu pārtraukšanas un komandanta stundas ieviešanas. Taču no šiem pasākumiem jāizvairās maksimāli ilgi, uzskata ministrs. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.